Re, viss ēters ir te! Jā, mēs runājām par šo brīvības pieminekļa izgaismošanas ieceri, kas tikai pateicoties ziedotājiem ir varējusi notikt. Lieliem, maziem, vairāk viņu mazāk, dažādiem. Jā, bet mums neizdevās pirms mirkļa sazināties, mēģināsim vēlreiz. Esam sazvanījušies ar vienu no diezgan lieliem ziedotājiem, Ivaru Lukšu. Labrīt, Lukšu, kungs, vēlreiz. Labrīt. Labrīt. Prieks, ka šobrīd sakari mums ir vismaz audio ziņā labāki. Kā jūs teiktu vēlreiz varbūt par to, kāpēc šī iniciatīva ir tik nozīmīga? Gan mums visiem Latvijas valstī par pieminekļu izgaismošanu, gan arī tīri jums personīgi. Īso versijas jau teicu, un garā versija tāda, ka mani vecāki vienmēr ir audzinājuši man patriotismu garā. Brīvības piemineklis ir tomēr simbols mūsu brīvībai, pa kuru neatkarības karā cīnījās arī mans tēvs. Nu, man ar to pilnīgi pietiek. Nu, un vēl es gribētu atļautos pateikt lielu paldies Zatler kungam. Zatler kungs, jā, patiešām ir šīs idejas iniciators, bet nu, tikai visiem kopā ar tiešām milzīgiem spēkiem un atbalstu ir izdevies arī īstenot šo skaisto ideju. Pavisam īsti sakiet, lūdzu, kā jūs šodien svinēsiet Latvijas dzimšanas dienu? Īpaši svinības nebūs, bet nu, mājās sanāks pilnīgi visa ģimene. Tas skanēja iedvesmojuši. Pilnīgi visi ģimeni. Lai tā būtu, Lukšs kungs, liels paldies par sarunu un liels paldies arī par jūsu līdzdalību šajā lielajā ziedošanas pasākumā, kas ir ļāvis notikt tam, ko mēs šovakar visi redzēsim un cerams, tas turpmāk arī ar mums gaišs mūsu nacionālais simbols. Priecīgi svētku dienu! Arī jums priecīgi svētkus un ja drīkst, es novēlētu visai nācijai cienīt un mīlēt savu.